Ga ik daarin of ga ik hier dan? Ja, doe maar hier. Gada zivīgākais pasākums Kuldīgā ir pavasarī, laikā, kad vairošanās dziņas vimbas sauc arvien tālāk pa ventu uz augšu, bet dabīgo šķērsli rungu tās cenšas pārvarēt lecot. Šī unikālā dabas parādība Kuldīgas radošos prātus iedvesmojusi svētkiem pavasara palušovam Lido zivis Kuldīgā. Tas ir arī tūrisma sezonas sākums, tāpēc svētkos dižojas neviens vien tūrisma uzņēmējs. Bet pati lielākā zivs, kas līkumoja pa pilsētas dārzu, ik pa laikam nēršot ikrus, bija ieradusies no Nīderlandes – cirka teātra Vladimir. Sievieši parasti saka, nu, ko tu tur blēnis uz manām krūtīm, tā. Bet, mīļās sievietes, tā sirsneņa jūsu ir aiz tām krūtīm, un mēs skatāmies uz jūsu sirdi, tā kā piedodiet, ja varat. Nu, jā. Un ja svētki, tad svētki, arī ar dziesmām. Ar tām priecēja grupa, kad džess saiet vimbās un balvu ansamblis Ziņģis brāļi no Bauskas. Viss muļķat meitiņ Latgalē, tā visiem puišiem teica, nē, vai tas vai jūzis pēc tās prats, tā viens par jaunu, otrs vec. Uz Rīgu vien tai nesas prats, tā liekas tur to gaida kāds, jau ciemā puiši gulēt iet, jo Valērijā tā viens iet. Hei, hei, jaunība, sirds man dodas mīlībā, Rīgā puišu ir liels bars, tiem pārā sirds kā samopā. Te var dabūt strauta foreli. Ceptu diļu sviestā, receptītes, maču jēzupe siļķi avīzē, zivju zupa ar jūras veltēm un inspektors ķesa Somijā. Tādas receptes, tādas lūk. Neviens vien varēja apmeklēt vides izziņas piestātnes. Te bija interaktīva izstāde Lielas zivis, mazas zivis, ko bija sagatavojusi Vides gidu asociācija. Bet Talsu novada muzejs aicināja izzināt pleznas, knābjus, spalvas un spārnus. Mums ir dabas nodaļa Talsu novada muzejā, un tur mēs arī darbojamies. Lielākoties mums tagad arī aprīlī, bet nu jau beidzās, vai nesvētdien jau beidzās, ir putnudienas. Un līdz ar to arī šī izstāde un spēles viss ir pielāgots putnu dienām, dabas visādām aktivitātēm, lai bērni var mācīties savu spēlē. Kā jums patīk šajā šovā? Pavasara Palušovā. Palušovā? Kuldīgā. Nu, interesanti, man liekas, ļoti, ļoti daudz cilvēku. Un daudz saka, ka tur nav Ventspils, un kur, nu, tā kā, man liekas, no visas Latvijas tieši sabraukuši, jā. Ļoti, ļoti daudz cilvēku, jā. Prieka un izklaides netrūk arī atraktīvajās, aktīvajās un radošajās nodarbēs. Jau tradicionāli dažādi uzdevumi pludiņu nāķīšu takā pavisam legāli te varēja ķert zivis gaisā. Kāds steidza izbaudīt tasīšu karuseli, kāds ļāvās nopietnākiem izaicinājumiem kopā ar Kuldīgas skautiem. Es esmu to darījis simtiem reižu. Nometnēs, jā. Lai daļā! No Alsungā nometnē. Man arī jaunsarsē. Skaidrs, bet kam no līdzsvaram jābūt? Kam jābūt? Nu, tur jābūt gan līdzsvaram, gan spēkam. Tavā pirmajā reizē ir kā, jāpievelk un tad tev jālaiž, nu, jāslidien lanām pie sevis. Jū, pataisno! Tu pazaudēji biti? Nu, tēti bija palīdzi. Pagam. Salami? Jā!
Spēles kukaiņu pļavā kopā ar radošo apvienību pasaku nams aizrāva nevienu vien, piemēram, cik vienkārši ir pa nelīdzenu virsmu atnest zivi pēc iespējas ātrāk. Tu arī mazgā zobus no rīta un vakarā? Jā? Es mazgāju arī pusdienu laikā, vai? Tā ir, ka mazgā pabriežu no zobus, jā? Nu, vai kā? Ups! Ar radošumu atkal lepojās tautas tēlotājas mākslas studija Kuldīgas palete. Izstādē darbnīcā zivis pa pastu varēja tikt pie paša zīmētas atklātnītes. Šoreiz mēs taisījām kartiņas, tā ka katrs izvēlējās brīvi savu stiliņu, izteiksmes līdzekļus. Galvenais nosacījums bija veltījums zivīm. Un tad tiešām ir, te ir redzams zīmējums, kā tas ir kartītē pārtapis. Jā, šeit uz vietas var šobrīd redzēt, kā ir tapisne zīmējums, kādā tehnikā. Un var apskatīt, kāda ir kartiņa, kad viņa ir izdrukāta gatava. Un radošā darbnīcā vienkārši kartītas zīmējums? Jā, radošā darbnīcā ir sagatavīts, un bērniem ir iespēja nākt darboties zīmēt ar flomsterīšiem, ar krāsainiem zīmuļiem, un tad kartiņa sūtīt pa pastu. Bet visgaidītākā ir turistu un ceļotāju lenktuve. Tad neviens vien iepazīstas ar turismu piedāvājumiem. Šķiet, ka bez paduris muižas klēts kočus vairs pasākumā neiztikt. Tā ir ļoti iecienīta. Cik tad sabārījā to koču? Biznesa noslēpums. Nu, iet jau kāds sastais katls iet tagad vārās šobrīd. Cik tad katls ir liels, lai rēķina paši pēc tam? Viens ir 25 litri, otrs 35 litri. Laikam, nezinu. Nu, tad iepriekš esat daudz strādājis? Jā, divas iepriekšējās naktas. Starp darbiem salāgojām, mērcējām grūmas, cepām gaļu ar sīpolēm. Mēs esam sev jau labi parādījuši. Cilvēki tiešām to koču ir ļoti iecienījuši. Nāk esošie klienti, un kas pārsteidz, ir atkal jauni un jauni, kas nezin, kas ir koči. Bet ļoti daudz, pat no Rīgas un Tukuma saka, ka viņi mūs atcerās, un viņi vien katru gadu šeit ēd to koču, un tas ir ļoti patīkami dzirdēt. Un, protams, mums ir svarīgi lielīties, padarēju visforšāk. Arī mini zoo zemturi iemītnieki ir paši labākie vēstneši par to, ko var zemturos apskatīt un apciemot. Te ir top, man liekas, numur viens šodien. Tā kā žriņķi, gan mani, gan te tos visus zvērus, būrīšus. Jā. Ar ko tad no zemturiem esat atbraukuši šodien, vai patīkoties? Nu, te ir mazi saujiņi tikai šodien līdz, bet nu, putni, truši, kā vēl var redzēt, aiz manīm ir pundurkaziņa, auniņš, tīters, tas ir numur viens. Tā, kamēr neskanēja mūzika, iedziedāja visu te to placu. Tīters, jā. Arī Alsungas amatu mājas saimnieces darbojas galvu nepacēlušas. Interese par sklandraušiem ir liela. Spēj tik stāstīt un rādīt, kā tikt pie paša izgatavota kurzemnieku garduma. Uglotam uz augšu piespiežam. Uglotam uz augšu piespiežam. Taisam bļodī. Tā ka man vien maz meitiņa teica bļodī. Tieši tā. Jā, lai ir kur ielikt. Lai ir kur ielikt. Kas raksturīgs? Bērnības garša. Garšos klandraužu, jā. Nu, sarežģīti ir, kā tas ir uztaisīts klandraužu? Nu, sarežģītākais ir to formiņu uztaisīt, es tā domāju šo. Ja ne visiem izdodas. Kuldīzniec, esat noteikti jau nākat uz lido zivīm vienmēr. Jā, katru gadu. Ar ko jums tas saistās? Jā, kāds jums šķiet tas pēc pavasara palušaus? Ar pavasari, ar dzīvību, ar kustību. Pie Pastariņa muzeja telts smaržo pēc ganu maizes. Muzejs atrodas Zentenes pagastā un stāsta par rakstnieka Ernesta Birznieka upīšu dzīvi un daļradi. Mēs liekam darboties. Mēs liekam izmakšķirēt rumbas lidojošo zivi. Ja zivs ir noķerta vai cilvēks ir piedalījies biešu baulīgā, bet varbūt ir izskrējis ar Ernesta Birznieka upīšu mīļāko un pirmo rotaļlietu divričiem, tad mēs piedāvājam viņam uzcept ganu maizi. Un nobaudīt. Un nobaudīt Pastariņa muzejā cepto rupmaizi. Šeit, un mēs
ļoti skaisti, ir laba atmosfēra, zivju noskaņa arī ir, un bērniem ir labas aktivitātes. Un es skatos arī ļoti, ļoti daudz cilvēku ir sabraukuši, tā kā tāds pirmais festivāls un skaista atklāšana turismu sezonā izskatās. Pavisam ceļotāju Lenktuvē pasākuma apmeklētājus uzrunāja 9 turismu pārstāvi. Dzīvās šokolādes radītāji no Nīkrātas pagasta te bija pirmo reizi. Šo darbošanos esam sākuši salīdzinoši nesen. Stāsts tāds īsts un ātrais, tas, ka mēs vēl nav pagājis gads, kopš mēs no Rīgas, tad Rūdīt Rīdznieki, esam pārcēlušies uz Nīkrātas pagastu, Kuldīgas novadu, un kopš septembra sākām gatavot dzīvo šokolādu. Dzīvā šokolāda ir gatavota no visas kakao pupiņas. Tas, ar ko viņa ir dzīva, mēs cenšamies saglabāt pupiņā visu to, ko daba tur ir ielikusi. Gan antioksidanti, gan minerāla vielas, gan dažādi vitamīni, kas mums ir nepieciešami. Tas, kur tradicionāli, kas notiek ar pupiņu grauzdē. Bet grauzdēšana notiek tādā salīdzinoši augstā temperatūrā, un tā temperatūra daudz ko paņem no pupiņas projām. Mēs visu to procesu daram saudzīgā temperatūrā, lai saglabātu tieši iekšā to visu dzīvību, ko daba mums ir dāvājusi un ko daba grib mums nodot caur kakao. Pirkt un pārdot gribētāji satikās pavasara tirdziņā, bet vēderus varēja palutināt arī ar zivju ēdieniem, piemēram, zivju zupu. Bet diena, kad notika pavasara palu šovs, bija arī starptautiskā dejas diena. Tāpēc uz skatuves kāpa arī dažādi deju kolektīvi – no Rīgas, Jelgavas, Saldus un Kuldīgas. Un tas viss par godu Vimbām, kuru radīto šovu nepārspēt nevienam. Pasākums Lido zivis Kuldīgā notika jau 17. reizi. Ieva Benefelde, Alens Peršēvits, Skrundas televīzija.